Hei, ko tu tur skaties, sāļuk? No, es izdaru pētījums, Kiki. Tu pēti, vai strazdi nav atlidojuši? Nē, es pētu sāls jūras uz mēnesi. Uz mēnesi? Vai tad uz mēnesi ir jūras? Kā tad? Ir gan jūras, gan kalni. Cukura kalni. Nu, ar tādiem pētījumiem es nenodarbojos. Svarīgi, lai būtu sāls. Kāpēc tad tas ir svarīgi? Nu kā, lai varētu sālīt gurķus uz mēnesi un sēnes sālīt? Kas te tos tur ēdīs? Cilvēki ēdīs. Cilvēki taču lido uz mēnesi. Kā tad viņi tur aizlido? Vai nu, Kiki, ar kosmosa kuģiem? Tu neko nekad neesi dzirdējis? Nu, es esmu dzirdējis par lidojošiem šķīvīšiem. Nu, jā, tādi arī esot redzēti, bet ar tādiem lido citi planētieši. Paklau! Varbūt kā ar tiem lido rūķi? Jo kā tad citādi viņu tik daudz būtu saradies? Pilni veikali, pilnas avīzes. Nē, te kaut kas nav kārtībā. Kā tu domā, sāļuk? Nu, var jau būt. Pat suņi esot lidojuši kosmosā. Suņi. Suņi droši vien lidoja uz suņu zvaigznēm. Tur, kur kokos aug desas. Pagā. Bet jā, jau ir suņu zvaigznes. Kāpēc nevarētu būt rūķu zvaigznes? Nu, var jau būt, ka kāds kādreiz atklās arī rūķu planētu. Es to izdarīšu. Tas būs mans lielākais pārsteigums. Un es to nosaukšu par Kikionu, jā. Par Kikionu. Kikionā. Nu, vai tas neskan skaisti? Par daudz skaisti, Kiki. Kikionā. Noķeršu. Tulīt, noķeršu. Ev, noķeršu. Aha, noķeru. Kiki. Nu. Kiki, tu arī piedalies. Ko jūs te niekojaties? Es spēlēju maklās vistiņu. Atraduši nodarbošanos. Vai jūs esat paskatījušies zvaigznēs? Un kurš tad saldumiņ nav skatījies zvaigznēs? Un ko jūs tur esat redzējuši? Es redzēju piena ceļu. Bet es redzēju komētu. Es atkal redzēju mēnesi aptumsumu. Bet kurš ir redzējis Kikionu? Ko? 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 Nu, kas tas tāds? Nu, tā ir tāda rūķu planēta. Kā? Un kur tad tā atrodas? Tādas nemaz nav. Viņš to ir izdomājis. Kā tad? Tev tikai spēlēt aklās vistiņas. Nu, pastāsti. Kāda tad tava planēta izskatās? Tā ir pilna ar pārsteigumiem. No vienas vietas. Vai ne? Tā jau varēja domāt. Jā. Pagad, bučiņ, nu ļauj izstāstīt. Kiki, izstāsti. Jā. Katru dienu tur ir svētki. Vienu dienu lieldienas, otru dienu ziemassvētki, trešo dienu dzimšanas diena, ceturto dienu vārda diena un tā visu gadu. Nu, kurš brauks man līdzi? No, paldiesiņ! Es jau vienreiz braucu ar tevi uz Āfriku. Vai, nu kas ir Āfrika salīdzinot ar Kikionu? Gurķu dobēs tur aug banāni, eglēs čiekuru vietā aug ananāsi. Par to ir vērts padomāt. Tas jau vēl nav viss. Tur ir milzīgi cukura kalni, meleņu kompota upes ar peldošām putu krējuma salām un karstie šokolādes avoti. Turklāt katru trešo dienu tur līst konfekšu lietus. Nu, ja tādas tās lietiņas, tad būs vien jābrauc. Tur tā ir vīru runa. Bet es arī gribu. Ak, tu! Bet tu taču man neticēji. Jā, tāpēc es gribu aizlidot un paskatīties, vai tu nemānies.
Jā, paga, bet ar ko tad mēs lidosim? Jo. Ai, ar kosmosa kuģi, protams, ar Čuču Polo 1. Čuču Polo. Mhm. Mēs ar Taustiņu tūlīt ķersimies pie būvēšanas. Tā, Taustiņa, tu būsi galvenais, finežieris, jā. Tu domā inženieris? Nu jā, jā, to es domāju, jā. Jā, bet vispirms mums ir jāsadabū kosmonautu mices. Ja nu uz galvas uzkrīt kāds metropols. Tu gribēji teikt, metronoms, tas ir meteors. Nu, tās taču nav svarīgi. Ja uzkrīt uz galvas, tad ir pilnīgi vienalga, kā to sauc. Tā, es eju meklēt mices, bet tu sāc būvēt Čuču Polo. Labs ir. Mums ir kaut ko, jā, iesim. O, krustmamiņ, ko tu tur taisi? Ā, es taisu abažūras dārza lampām. Vasarā izkārsim dārzā un vakaros būs kaiši viss dārzs. Izskatās pēc kosmonautu micēm. O, krustmamiņ, no? Vai tu man nevarētu tos abažūrus uz kādu laiciņu aizdot? Nē, vispār man vajadzētu trīs žūrus. Nu, ko tu ar tiem darīsi? Es došos zvaigžņu ceļojumā. Tā, nu jācer, ka tu uz vakariņām būs atpakaļ. Laikam ne, krustmāmiņ. Bet neuztraucies, vakariņas es paēdīšu uz Kikionas. Nu, dod buču, krustmāmiņ, dod žūrus un atceries, ka es tevi ļoti mīlu. Protams, Kiki, es tevi arī ļoti mīlu. Tā, paldies. Tu? Jā. Ļoti labi. Paldies. Sānu bords, upolis, antena, viss kārtībā. Lieliski, Taustiņ! Varētu domāt, ka tu visu mūžu to vien esi darījis, kā būvējis kosmosa kuģus. Apakšā es paliku līgos rāti kraķets. Un es domāju, kad es pienceļam jūs tiksiet. Nu, pārējais ir sīkums. Tālāk mēs airēsimies paši. Nu, ko? Ekipāžā ieņemt savas vietas. Ai! Nu. Mani sāk ratīt cukurdrudzis. Es laikam... Vairs nezinu, ko daru. Ziņoju. Čuču Polo 1 ir gatavs startam uz Kikionu. 3, 2, 1. Pagaidiet! Es kāpju laukā! Laidies mani ārā! Kas noticis, ko tu bļauj? Sirneklis! Kur? Un tāda taisās lidot kosmosā? Bail no nieka zirneklīša. Jā, bet viņam ir 8 kājas! Ko tad tu teiksi, ja ieraudzīsi kaķi ar 7 kājām? Bet tādu nemaz nav. Un kā vēl ir? Tur augšā tu ne tādus vien brīnumus redzēsi. Kuš pietiek pļāpāt? Taustiņ, šķilklā! Vai! 3! Vai! 2! Vai! 1! Vai! 0! Vai! Aizjā! Ja pavasarī ābelēs karājas rūķi, tad rudenī būs daudz ābolu. Kikioniešu ticējums. Staļu, es dzirdēju blīkšķi. Kas tas varēja būt? Laikam nolaidies kosmosa kuģis. Vai dieniņ! Vai dieniņ! Thank you.
Ai, ai, ai! Kā tik tie nav mani zvaigžu ceļotāji, ko? Ai! Tu tikai neuztraucies, krustmāmi. Šoreiz iznāca tāda kaķapulte. Nu, labi ir, ka jūs katapultējāties tieši uz vakariņām. Reizi par visām reizēm. Man nu vienreiz ir skaidrs, ka mana īstā vieta ir tikai un vienīgi Čuču muižā. Jā, un visskaistākās zvaigznes ir zem lielā rūta mise. Jā. Čuču muižā. Vai kas tad tas? Ja tu paskaties vēl vienu Čuču muižu. Bet tā nav īstā. Nu kā tad? Jā. Rūķi, rūķi, rūķīši, ak to ir bez gala. Kur vien skaties, kur vienai, rūķi malu malās. Taču, mīļie, neticiet tādam rūķu baram. Tā no īsta neīstu, rūķi atšķirt varam. Bet tu, draudzi, nebēdās. Tu nebēdās. Kā ļoti, ļoti, ļoti. Īstos rūķus satiksi, tu zem lielās mīces. Un tikai tu. Čuču muiža dziesmiņā. Turpu vadīs, un no mēnes stāriņā sapnītī tev abīs. Rūķus taisa mice šuja rūķiem bārdas vīmē, taču īstam rūķītim jādzims drūķa zīmē. Rūķus zīmē rūķa zog, rūķa takas mīņā, rūķu muižas pasakas kļūst par pasacīņā. Bet tu traudzi nebērdā, tikai rūķi pipsi. Ļoti, ļoti. Īstos rūķus sapipsi, tu zem lielās mīces. Jā! Čuču muižā dziesmiņā, tevi turpu vadīs. Nu jā. Un no mēnes stāriņā, sapnīti tev atīs. Čuču muižā tev un tur, kur nu ir tā īstā, rūķis šķietis rūķītim galuži nepazīstams. Neīs rūķis iemānās, īstā rūķa bādā, ne tas rūķa darba prot, ne tas zinā vārdu. Bet tu draudzi nebēdā, tikai rūķi tiksi. Uz! Īstos rūķus satiksi, tu zem lielās mīces. Čuču muižā! Čuču muižā dziesmiņā, tevi turpu padīs. Un no mēnes stāriņā sapnīti tev abīs. Ja tu iedomājies, Buči, Čuču muiža Rīgas balsī, nu kur tas redzēts? Čuču muiža ir Čuču muiža. Un avīzēs rūķi augā sēnes, drīz jau nāksies rūķīšiem līgo tom uz mēnes. Šau! Draudzi nebēdā, tikai rūķi tiksi. Īstos rūķus satiksi, tu zem lielās mīces. Jā! Čuču muiža dziesmiņā, tevi turpu vadīs. Un no mēnes stāriņā, sapnīti tev atīs. Bet tu draudzi nebēdā, tikai ļoti tiksi. Ļoti, ļoti. Īstos rūķus satiksi, mūs. Tu zem lielās mīces. Katram savu par vislabāko Čuču muižu pasaulē. Jā, tā jau nemaz nav ne par Čuču muižu. Vienīgā Čuču muižu. Un vislabākā.